Pēc vairāku mēnešu ilgas gaidīšanas šodien sabiedrībai beidzot plašāk tapis zināms, kas konkrēti notiek ar dzelzceļa projektu Rail Baltica. Satiksmes ministrija publiskoja ziņojumu, kurā aprakstīts, cik naudas pietrūkst un kādas būs tālākās projekta prioritātes. Lai par to plašāk pavēstīt, mums šobrīd studijā ir pievienojies kolēģis Krišs Kairis. Sveiks, Krišs! Sveiks, Krišs! Iesākumā tad ar ko atbildīgie plāno sākt, lai kaut kādā veidā šo situāciju, kas ir izveidojusies ar Rail Baltica atrisinātu? Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Pirmkārt, jāsaka, situācija nav laba, un tas droši vien nevienam nav noslēpums. Primārā problēma – naudas trūkst, nu diezgan pamatīgi. Konkrēti runājot par pamata trasi, jāsaka, ka šajā gadījumā arī, nu, varam teikt, nauda ir problēma, no otras puses arī pašiem jārīkojas par to nedaudz vēlāk, bet pirmais un galvenais droši vien ir doties uz Eiropas Savienību, nu, teiksim tā, Eiropas Savienības līmenī lobēt šo projektu, ka tas mums ir ļoti nepieciešams, un tas nav tikai satiksmes nozarei, tas ir jādara visiem. Šodien satiksmes ministrs teica, ka arī ārlietu dienestam būšot jāiesaistās, jo nākamais Eiropas Savienības plānošanas periods finansējums sāks 2028. Gadā, šobrīd dzīvojam 2024. Liekas it kā kas vēl 3 gadi, bet darbam jāsāks tiešām šodien, lai to naudu beigās nu, piešķirt tieši Rail Baltica. Tāpēc ir citi projekti arī Eiropā, kas konkurē ar mums un kas arī to naudu droši vien gribētu. Minējot, ka ir jārīkojas arī pašiem. Līdz 2027. Gada beigām ir jāprojektē, jāatsavina zemes, lai nav tāda situācija kā šobrīd, kur faktiski skatoties uz to Igaunijas virzienu, nu, nav daudz izdarīts, Lietuvas virziens varbūt ir nedaudz gatavāks, bet ir jādara visur un jārada arī tādi tie politiskie signāli, ka mēs esam gatavi šo naudu apgūt, ieguldīt. Un ņemot vērā arī tas, ka nu, Eiropas Savienība noteikti ņems vērā, kur tad projekti ir gatavāki, un piemēram, ja mums nekas nebūs pašiem izdarīts, tad loģiski arī to naudu būs krietni grūtāk iegūt. Par naudām runājot ir daudz dažādi, teiksim tā, nu, mēģinājumu šo projektu padarīt lētāku, un viens no tiem arī reģionālās stacijas. Būs tikai 4 reģionālās stacijas, sākumā plānojas ļoti daudz. Būs stacijas, ticamāk, Salasgrīvā, Skultē, Salaspilī un Bauskā. Jā, un Krišs to arī pieminēja, ka pašiem darbs ir jādara, ne tikai jādomā, kādā veidā mūs kāds piešķirs finansējumu no ārpuses. Un šobrīd būvniecība notiek tikai šajās divās vietās, lidostā Rīga un dzelzceļa stacijā. Vai mēs varam teikt, nu, kā šie darbi ritēs tur tālāk? Jā, tur ir konkrēts plāns ar vienu bet. Droši vien šajā projektā daudz tādu bet. Bija jau iepriekš izskanējis arī publisks plāns, ka ir plānots abas lielās šīs stacijas savienot ar esošā platumā. Sliedēm aptuveni 3,5 km piebūvējot no Imantas stacijas līdz lidostai pilnīgi jaunu, bet teiksim tā šo uzbērumu ar vecās platumas sliedēm. Kopumā stacijām vajag apmēram 340 miljonus eiro, un no kā? Tad ir plānots pārdalīt citus Eiropas Savienības projektus, tas nozīmē, piemēram, bateriju vilcienu, kas bija plānoti aizstāt esošos dīzeļu vilcienus, tādu nebūs, jo vienkārši būs, nu, teiksim tā, šī nauda novirzīta jā, uz Rail Baltica. Vismaz tāds ir plāns, es pieminēju šo, bet ir jāgaida Eiropas komisijas akcepts. Eiropas komisija teorētiski var pateikt arī nē, un tad, nu, Tad var gadīties tiešām diezgan slikti. Un vēl par variantiem runājot, pastāv divi teorētiski varianti, kā savienot Rīgu ar Rail Baltica ar jaunajām sliedēm. Viens ir Misa lidosta, kā redzam arī šeit kartē, un otrs – Salaspils centrālā stacija. Pagaidām ir izšķiršanās, šis Misa lidosta posms ir teorētiski dārgāks, bet vienkāršāks, kā teica satiksmes ministrs. Un otrs – Salaspils centrālā stacija ir vienkāršāks, bet dārgāks. Varbūt paklausīsimies arī šodien, ko teica satiksmes ministrs. Tas, ko mēs virzām, ir gan šis vertikālais savienojums, kur primāri finansējums nāktu no Eiropas Savienības fonda finansējuma, un arī vismaz vienu no šiem diviem ievadiem. Un attiecīgi izvēle par to, kuru ievadu prioritizēt pirmajā kārtā, veiksim atbilstoši veicot nu, tādu mini tehnisko ekonomisko izpēti, salīdzināsim abu šo ievadu izmaksas, salīdzināsim, kurā variantā mums ir iespējams piesaistīt pēc iespējas vairāk pasažierus. Jā, un pēdējā lieta, ko varbūt gribēju piebilst, tas kopējais iztrūkums šodien tik publiskot arī tie skaitļi. Atšķirībā kāda scenārija tika izvēlēta, bet nu, tas iztrūkums ir milzīgs, apmēram 5 miljardi eiro.